Jā, bet mēs turpinām par nopietnām lietām. Kāpēc savu produkciju dažkārt kvalitatīvu produkciju ražotāji labāk izvēlas eksportēt, nevis atstāt vietējiem tirgumu? Kā veicināt bioloģiskās patiks patēriņu vietējā tirgū? Nākošie runātāji par sevi saka tā. Mēs esam saimnieki, kas audzē speciāli selekcionētas gaļas lielopu šķirnes Latvijas laukos. Katram no mums ir savs stāsts, taču mūs vieno viena kopīga misija. Redzēt katras ģimenes virtuvē tīru un uzturvērtībām bagātu produktu, vienlaikus audzējot gaļas lielopus ganībās pēc visaugstākajām labturības prasībām. Šāds audzēšanas princips patērē krietni vairāk laika, līdz produkts nonāk tirgu, taču mēs nebaidāmies teikt, ka tas ir mūsu dzīvesveids. Šāda dzīvesveida piekritējas aicinu skatos lielopu izsoļas nama vadītāju un kooperatīva Green Beef LV valdes priekšsēdētāju Kasparu Ādamu. Kaspar, tev ir iespēja vai nu stoiciskā mierā stāstīt par sevi vai apsēsties pie virtuves galda? Jā, super. Es varu pasēdēt kompānijas pēc. Tad tev ir iespēja tiešām izvēlēties. Esiet sveicināti. Prieks jūs redzēt. Prieks, ka Mārtiņš arī uzaicināja. Bieži nesenāk pēdējā laikā uzstāties, varbūt vienkārši tādā dzīves posmā esmu iekritis, kad nāku pats personīgi no Sēlijas. No Sēlijas novadiem, kā Ziedonis saka, no Leišmalītes. Pēdējie 11 gadi ir ļoti bijuši uzņēmēji darbībā, teiksim, veiksmīgi, un visi 11 gadi, it sevišķi pēdējie 7 gadi ir veltīti bioloģiskajam virzienam. Visi mani pārstāvētie uzņēmumi un arī vadītie, jo no pašas pirmās dienas, kad es par viņiem esmu domājis un radījis un strādājis, diemžēl es skatos uz ārvalstu tirgiem, kā pirmo no tiem tirgiem, ko ārvalstu iedzīvotāji vai pircēji labprāt no manis pirktu. Un šogad mēs esam radījuši kooperatīvu, lai piedāvātu pēc 11 gadiem, respektīvi ir nāca tāda doma, ka piedāvātu, kāpēc mēs visu laiku eksportējam, bet ar kaut ko varētu uz vietas savējiem piedāvāt. Tā mēs lēnām jau 4. Mēnesi piedāvājam bioloģisko lielopu gaļu, vietējiem Latvijas iedzīvotājiem. Bet, ja runājam par, kāpēc mēs eksportējam un kādi tie tirgi izskatās un kāda ir nākotne, kā jau iepriekš jau runātāji runāja, tad man kā uzņēmējam jāsaka, ka tie ārzemju tirgi ir ļoti svarīgi, jo mēs paši zinām, ne tikai statistiski skatoties, kad Latvijas teritorija ir tik liela, cik viņi ir. Iedzīvotāji mums ir tik daudz, cik viņi ir. Un tas viduslānis, kurš var atļauties labu pārtiku, jo laba pārtika arī maksā, viņi nav lēta, kaut arī ar visām subsīdijām, kas jau iepriekš, ko minēju, viņi ir padarīti lētāk, bet tik un tā, ja runājam tieši par bioloģisko pārtiku, viņi ir nesalīdzinām dārgāk. Protams, nav vairākas, nelietojam reizes, vairākas reizes, bet viņi ir dārgāka, bet tur jāskatās tīri konkrēti pa pārtikas grupām un tīri skaitļos, lai es pastāstītu jums. Mēs, piemēram, jau katru nedēļu no Latvijas, bet mēs neesam vienīgais uzņēmums, izvedam ap 40 tonnām bioloģisko lielopu gaļu. Un varbūt mūsu gadījumā patreiz Latvijā tikai paliek mēnesī viena tonniņa. Mēs katru nedēļu izvedam ārā 40 tonnas, tas mēneša laikā būtu 160 tonnas, un mēs, kā jau iepriekš minēju, neesam vienīgais uzņēmums Latvijā, tad potenciāls vai ko mēs saražojam kā nozare lielopu gaļas ir diezgan liels. Kāpēc, protams, ka jautājums ir, kāpēc nekas nepaliek Latvijā, bet tik paliek ļoti maz. Dienas bioloģiskā lauksaimniecība arī ir uzņēmēja darbība, un dienas beigās, jebkuram uzņēmējam svarīgi ieņēmuma un izdevuma sadaļa, un ja jebkurš pārdot patreiz to produkciju, patreiz, diemžēl, ir tā, ka uzņēmēja darbībā svarīgākais ir cena, kurš piedāvā labāku cenu, turien arī tiek realizētie produkti. Iespējams, ka saimniecībām, kurām varbūt nav ļoti lielas saistības, tad var izvēlēties, nē, labāk es pārdošu tikai, kas paliek Latvijā,
Bet mūsu segmentā bioloģiskā lielo gaļā, diemžēl, es pat gribētu teikt, gandrīz tūp pie 100% viss tiek eksportēts ārā uz Eiropas tirgiem, jo cena ir nesalīdzināma lielāka. Un arī ar vietējiem esam runājuši pārstrādes uzņēmumu vai ko, vai kādam interesētu. Nu, ja tā interese ir, tad tā cena ir tāda, ka nav pat vērts tur tikties vai runāt par tādām lietām. Kā jau iepriekš arī minēja par Eiropas zaļo kursu, vai es kā lauksaimnieks to izjūtu un kā bioloģiskais lauksaimnieks, tam es pilnīgi piekrītu, ka uz to vajag virzīties. Bet pastāv jautājums ir pastāv, cik kvalitīvi mēs uz to varam visi iet un vai visi var to arī atļauties, jo tīri praktiska pabraukāpā mums tā kā ir tā uzņēmē darbība dažāda. Mēs ne tikai rīkojam izsoles, mēs tirgojam ar lielopu gaļu un mums tie sadarbības partneri pa visu Eiropu praktiski. Tad reizes gadā man sanāk, ir pienākums pie viņiem aizbraukt tur uz vietas, nekā ka viņi pie manis brauc. Un tad šogad, kad biju pie viņiem aizbraucis, tā līdz gandrīz pašai Venēcijai, divu nedēļu laikā, vienmēr viens no jautājumiem, kā apmeklēju, kā jūsu reģionā skatās uz bioloģisko lauksaimniecību. Un tad viņi pārsvarā saka, ka par bioloģisko lauksaimnieku runā zemnieki, kas dzīvo kalnu rajonos, kur traktori un kombaini īsti nevar uzbraukt un arkli nevar uzart tās zemes, jo viņu lauksaimniecības zeme ir tik dārga, nesalīdzināmi dārgāka kā pie mums. Un viņiem ir grūti patreiz, tur, kur tās zemes cenas ir ļoti augstas, patreiz ir grūti domāt par bioloģisko lauksaimniecību, jo tīri finansiāli tā cenu atšķirība nav tik liela, lai atkal nosektu to ražošanu. Mums patreiz Baltijas valstīs, visās trijās valstīs ir ļoti labi iespēja par to runāt un ļoti spēcīgs, es pat teiktu, pamats to attīstīt, jo tīri praktiskā ziņā nomas maksas mums ir mazākas un zemes cena vēl salīdzinoši ir zemāka nekā pārējā Eiropā. Tepat kaut vai 3 stundu braucienā Polijā, Lomžā, ka braucam cauri šeit uz Vāciju, ka tur jau tā zemes cena ir virs 20 000 eiro par hektāru. Es pieļauju, Latvijā būtu līdzīga cena visiem zemniekiem, tad es baidos, kad lauksaimniecības bioloģiskais segments mums būtu krietni mazāks, nekā viņš šobrīd ir. Nākošā lielākā problēma mēs esam, ko saskaramies, patreiz mēs esam tam tikuši pāri, bet es pieļauju, ka daudzas citas bioloģiskās nozeres Latvijā ar to saskarās, izņemot varbūt no graudaugiem auzes. Ir, ja runā par ārzemju tirgiem, tad tā ir kvantitāte, kvalitāte un regulāra piegāde. Mūsu gadījumā, kā mēs to jau 7 gadus eksportējam gan uz Beļģiju, gan uz Holandi katru nedēļu lielopu gaļu, tad mēs esam tam tikuši pāri un katru nedēļu arī izpildam savus saistības, bet daudzās nozerēs ir cevišķi, kas saskarās ar ārzemju tirgiem. Tā ir viena no prasībām, cik jūs regulāri gada laikā varat kaut ko piegādāt, jebkuru produkciju. Un viņiem nav interesanti baigi runāt par vienreiz mēnesī, vai mēs skatīsimies, kā mums veiksies, jo, diemžēl, vai par laimi, ārzemju tirgi arī ir dzinulis, un tas tirgus ir, Eiropas Savienības ir viens vesels. Un mums ir tikpat labi iespējas arī izlausties uz ārpus, tikai problēma ir tāda, kad ir vajag to kvalitāti, kvantitāti. Bet kā nākošais varbūt tāds mīnus ir tajā visā stāstā, ko varbūt iedzīvotāji nejūt, bet šat tad varbūt ir kāds dzirdējis vai kāds puks, nu paskatieties, cik latvieši tie produkti ir dārgi. Vai bioloģiskais vai nebioloģiskais, bet šat tad ir, kā tad tur poļi vai kas var lētāk ievest, nekā mēs vietējie saražot. Un te jau, kur iepriekš ar pieminēju, ir par tām subsīdijām, par atbalsta mehānismiem, ka mēs, diemžēl, Baltijas valstīs esam pēdējā vietā lauksaimnieki, kas saņem vismaz zemākās atbalsta maksājumus, līdz ar to atbalsta maksājumus arī ietekmē pašizmaksas.
Un tas arī ir viens no iemesliem, kas mums neļauj kaut kādā veidā veiksmīgāk attīstīt vai straujāk attīstīt. Jo no vienas puses mēs sakam, ka Eiropas Savienība esam kā viena liela ģimene, bet tāpat laikā ir sfēras un nu, kaut vai tāds maziņš piemērs, kā lielās valsts aizstāv savus zemniekus, ir piemēram Vācija, ja jūs aizvedīja, ja mēs kā zemnieks izdomājam, nu, izaudzējis, esam Latvijā lielu bulli, tur 700 kg, un izaudzējuši viņus, esam piemēram 30 gabalus, tad bieži vien Latvijas zemnieks saka, kāpēc man jāpārdot, es pat taisno pārdošu kaut kur Vācijā uz kādu kautu vai kādam miesniekam. Un, bet tur ir nākošā nelaime ir tāda, ja pat, teiksim, tā, pat taisno viņus tiek vesti, tad Vācijā ieslēdzās sistēma, ja nav audzis, nobarots, un, ja, respektīvi, ja viņš nav audzis Vācijā, nav nobarots Vācijā, tad viņam tajā kautuju sistēmā ir pieliekās kaut kādas tur speciālas zīmītes, un viņam automātiski ir 30 vai pat vairāk centi no kilograma zemāka cena nekā vietējam. Un tādā veidā daudz lielās valstis savējos lauksaimniekus aizstāv, un tas arī tādā ziņā mazliet ir grūtības ar ielausties tirgu. Ar bioloģisko pārtīku mazliet ir vieglāk, jo viņas ir teiksim, tā kā tāds maziņš vakums. Ir sevišķi daudzās nozerēs, daudzos segmentos, kad tā pārtika vienkārši fiziski trūkst. Un šajā brīdī, kad Covid-a ietekmē, ja pagājušais gads vēl bija tāds, tad šogad, man liekas, ir noticis tā, ka vismaz daudzas mājasaimniecības Vācijā vai vecajā Eiropā ir sēdējušas mājās, un mājasaimnieces tad ir gatavojuši paši sēst, un kā jau te video rādīja, kā mūsēji arī pievērš uzmanību, tad tur arī sākuši pievērst uzmanību, kādu pārtiku, ko var iegādāties, un tad ar šo gada janvāru praktiski cenas ir un pieprasījums ir, nu tā vēl nav bijis tik liels, un viņam tikai, lielīdz tam viņa teica, ne tikai, nu mazlietiņ, tu tās 20 tonnas mēnesī, un tajā nedēļā, tad tagad jau var kas par 40, var 40 tonnas, vai var 60 piegādāt, mēs ņemsim ar 60 tonnas, tā nekad nav bijis, kad, nu, kad tāds liels pieprasījums ir, tas ir tādas pozitīvās ziņas, bet ja runājam, ja pat ja runājam par tādiem maziem riskiem un par nākotni, tad es diemžēl sliekšos tajā, kad jebkurā gadījumā patreiz nav cita varianta, kā ka visu nosaka finansiālais apstāklis un ne tikai pircējiem, jo bieži vien arī mums ir daudz paziņas, piemēram, Vācijā un šosar, kad bija atbraukuši ciemos, sanāca pie tā paša, ka mēs diskutējam par mazliet par bioloģisko lauksaimniecību. Viņi saka, ka Vācijā saskarās ar tādu problēmu, kad sabiedrība atbalsta bioloģisko lauksaimniecību ar vārdiem, ar viedokļiem, un ja vajag iet balsot par to, par zaļām partijām un par bioloģisko politiku. Bet tad, kad cilvēki iet veikalā, tad pirmkārt, nu, tad tik un tā skatās uz cenu, ja, un netik ļoti atbalsta to bioloģisko pārtiku, jo nu, tad skatās, kas ir lētāk. Teiksim tā, ka balso ar saviem maciņiem, tomēr, un to pašu mēs redzam ar video, kā jūs redzējāt, ne tikai Maximas vai Riņa vai citos veikalos, kad bio stendi Latvijā nu, nav piena produktos, viņi ir diezgan plaši, bet pārējie produkti ir ļoti, ļoti reti, vai pat vispār viņu nav. Un tas piedāvājums, diemžēl, ir niecīgs ļoti labā. Laba ziņa ir tāda, ka tagad ir daudz e-komercijas iespējas, kā iedzīvotāji var iegādāties. Nu, uz to mēs arī patreiz fokusējamies, jo nu, redzam, ka tā iespējams ir tā nākotne. Un tāds maziņš paradoks, mēs patreiz 4 mēnešus realizējam bioloģisko gaļu, ja piedāvājam Latvijas iedzīvotājiem un tāpat laikā piedāvājam arī lolojumu dzīvnieku bioloģisko un patreiz 60% no iknedēļas pasūtījumiem veido lolojumu dzīvnieku, kas ir paredzēts suņiem un kaķiem barību bioloģiskie, respektīvi cilvēki patreiz vairāk pērk suņiem un kaķiem bioloģisko pārtiku nekā priekš sevīm. Nu, bet vismaz kāds ar plus zīmi. Vai ir iespējams, ko mainīt un vai vajag mainīt? Es pieļauju, ka mēs esam kā patērētāji sabiedrība
ar informāciju piebāstām kabatām un ir mazliet grūti pateikt, kur mūs tas aizvedīs, vai augšā vai lejā, bet tā labā ziņa, kad mēs ar katrs ar savu rīcību vai nu varam atbalstīt kādu virzienu vai gluži otrādāk neatbalstīt. Un to tikai laiks rādīs, cik un kura prognoze tā īsti piepildīsies, bet ir svarīgi, manuprāt, tas, ka tie lauksaimnieki, kas ir bioloģiskie, ka galvenais, lai viņu tas kodos, kas arī ne tikai dēļ maksājumiem, bet arī dēļ pārliecības, viņu ir vairums, lai viņi nepazūt pie kādiem laikapstākļiem. Paldies! Kur aplausi? Ja tas bija viss? Jā, jo. Tā, paldies. Varbūt zālē ir kāds jautājums. Nu jā, pirmo jautājumu izgrūtāk uzdot, tā kā pirmais atskanēs, tad jau būs tiešām, ja kāds grib uzdot jautājumu, pasliet roku pieeju pie jums ar mikrofonu. Ir. Daiga no Valmieras lauku konsultāciju biroja. Es varbūt pārklausījos, bet es zināju, ka tu teici, ka Vācijā aizvestais bulītis, tur tā kā 30 centu lētāks ir. Bet tad, ja visnībā tas veicina to vāciešu izvēli varbūt par labu tam lētākajam, tā bija? Nu, tas, teiksim tā, es nezinu Vācijas izvēli, bet noteikti vāciešu izvēlās arī skatās to vācu savu produkciju, bet atkal mums tas neveicina vešanu uz turienu, jo mums saņemam lētāk, mums nav interesanti, ja mēs saņemtu to, ja mēs skatāmies statistiski, kāda Vācijā ir pieejams dažādas statistikas un par vidējām cenām katru nedēļu, un jo tu pēc tām vadītos, un jā, pa tādu cenu man ir izdevīgi uz turienu vest, bet tu tādu cenu jau nedabū, un tu dabū un krietni zem tirgus, un vēl tev saka, nu pagaidi, mums jā, vispirms tiksim galā ar Vācijas klientiem, un tad tikai par tevi domāsim. Vēl kāds jautājums? Paldies, super prezentācija. Kas tev dod kaifu visā tajā? Un kāpēc tu izvēlējies šo virzienu? Tieši, nu, jā, saskaņā ar dabu nosauksim tā strādāšanu. Es pat īsti nezinu. Tas vienkārši daudz lietas notiek dabiski. Un nekad neesmu lietojis tās ķīmijas kannas vai ķīmiju vispār kā tādu. Un līdz ar to, nu, vienīgi, lai aizbiedētu ūdens žurkas, tur es izmantoju kaut ko. Bet globāli tas vienkārši ir no iekšienes, kad es redzu, kā tas patika par to kosmosu un kā tas bija, virs tās bildītes bija tas teksts, kad kādu zemi mēs atstāsim savai nākamai paudzē, jo visā tajā stāstā vienmēr ir jādomā sevišķi, kad tev pašam rodas savu ģimene, tad tu vēl vairāk tam noskaņojies, tā kā ko tu sevis atstāsi, jo nepietiek ar to, kad man liekas mazliet papildinot to tēmu par bioloģisko pārtiku, ir tā, ka mēs mazliet divās morālēs dzīvojam, kad mēs skolā maziem bērniem, bērndārzā un pamatskolā rādam un stāstam, kas ir veselīga pārtika, kā viņi izaudzē, vai ko labāk ēst un ko labāk neēst un ar ko viņi atšķirās, bet tepat laikā, pusdienu laikā viņi aiziet un ēt to, kas ir lētāks vai pa eiro 40, ko valsts mums ir ļāvus tā dienas naudiņu, ko var atļauties. Un, ja mēs tāpat kā būtu, ja mēs varētu to visu laust un sākt ar savu jauno paaudzi, ne tikai stāstīt, bet tie mūsu stāstāmies sakrīt arī ar mūsu darbiem, ne tikai ar attaisnojumiem, ka nav vienmēr naudas, un tad jau mēs nekur uz priekšu nekādīgi netiksim, jo manuprāt, tas ir arī no valsts puses ir to grūdienu ne tikai jāskatās uz iedzīvotājiem, bet arī uz valsts pusi. Valstī jādara tas grūdienis par veselīgo pārtiku. Manuprāt, tas nav ļoti sarežģīti, ka visās, piemēram, Latvijas bērndārzos un pamatskolās nodrošināt ar bioloģisko pārtiku. Tas nekas, ka no sākuma tā būtu ievesta, bet nu, galvenais, ka tā ir veselīga. Un tad jau tas arī radītu iespējams uz vietas vilkmi, maziem uzņēmējiem, kā tas stāstīja dats, vai kā bija meitenei vārds, jā, par tiem salātiem, olām, tamlīdzīgi, jo visos pagastos jau viņus var dabūt. Paldies, Kasparam! Ja, paldies. Ja.